Labdien! Šajā video es pastāstīšu par pieslēgšanās labs izmaiņām platformā Soma. Kā redzams manā ekrānā, esam mainījuši izskatu, kā arī papildinājuši funkcionalitāti. Lietotājiem joprojām ērti iespējams pierakstīties ar e-klases vai MyCool pasi. Savu e-pastu, kā arī zem pogas citas pierakstīšanās iespējas, atrodas poga uz Facebook pasi. Taču jaunums ir pierakstīšanās ar Elīzes pasēm, kas īpaši aktuāli būs pirmskola lietotājiem. Ja pirmskola izmanto Elīzes sistēmu un tā ir Somas abonements, tad visi skolas pedagogi, kā arī pirmskolēni vecāki, tagad var ērti pieslēgties Somā un izmantot platformas priekšrocības. Nodemonstrēšu, kā notiek pieslēgšanās process. Lai atvērtu pieslēgšanās logu, klikšķinām uz zaļās pogas ar Elīzes logo. Pirmoreiz pieslēdzoties saņemam paziņojumu par sīkdatnēm. Uz šī paziņojuma spiežam pogu piekrist. Tālāk ievadām savu Elīzes konta e-pastu un piesaistīto paroli. Svarīgi, lai šis konts Elīzes sistēmā būtu piesaistīts mācību iestādē, citādāk pieslēgšanās nebūs iespējama. Pirmoreiz pieslēdzoties, jums jāpiekrīt, ka ļaujiet Somas platformai piekļūt datiem par jūsu lietotāju un mācību iestādi. Konkrētiem kontam šī darbība vairs nebūs jāatkārto. Kad tas ir izdarīts, jūsu konts tiek piesaistīts Somai un turpmāk varēsiet ļoti ērti un ātri pieslēgties platformai. Ceram, ka mūsu radītais saturs būs labs palīgs pirmo prasmju un zināšanu apguvēju. Tiksimies platformā Soma!